was mal auch so. Augustus, Leo Maurit, Jokstraut, Zemmer und mir, weil alles ihr was hier, Jut und Rüh. Gleich statt Spatz, ich bitte auch Zit, Augustus, Leo, Reis, Meis, Glas, so schon fahrt ihr, Meis, Tagat, Stas, so weiß ihr die. Gleich statt Spatz, ich bitte auch Zit, Augustus, Leo, Reis, Meis, Glas, so schon fahrt ihr, Meis, Tagat, Stas, so weiß ihr die. Kai leid aus mein Gauz, der wie ihr schwarzer Sau, Litus hier und du bist und als sie. Bei dem Speich ist kein Sitz, Kaisa, was ich und der wie es gut will, wo sie dem Mani. Bei dem Speich ist kein Sitz, Kaisa, was ich und der wie es gut will, wo sie dem Mani. Um seis gufs, du betes mar so eves hirt, es no te rin. Zweis ne marz is kritzi, et lachs di galais, et du se kalai, hier mag so skanoi, et du schon du se. Zweis ne marz is kritzi, et lachs di galais, et du se kalai, hier mag so skanoi, et du schon du se. Tā būs ļoti skaista dziesma, kā radīt priekš Antriju festivāliem. Jā, tur šī dziesma, protams, ir skanējusi gadu gadiem ilgi. Baby, and I don't even know your name.
said, where the hell am I? In just love for you. She said, I was a witness. Now last night I was saying, cause I'm married to baby, and I don't even know your name. Yeah, I'm married to a witness, and I don't even know her name. I've never been too good at all those sexual games. I never thought my life would quite turn out this way. I'm married to a waitress, I don't even know her name. Paldies! Paldies, jā. Droši, ka mēs vēl kādu dziesmu nospēlēsim, jā, un akustiskā ģitāra līdzi, jo mums ir viena ļoti, ļoti lēna dziesma. Mēs pat vairāk, bet mēs nospēlēsim. Lēnai dziesmi arī jāatroda vietu festivālā. Kalnu aušā, tāds mās acīs, kamēr lai
es biju kalnā pats, neredzot, kur upe plūst. Galvu augšā kāds man sacīs, kamēr ledus neielūst. Bet es biju kalnā pats, neredzot, kur upe plūst. Jā, mums ir pienācis arī laiks beigt mūsu uzstāšanos. Mēs sāksim beigt ar to dziesmu, ko parasti sāk. Bet šoreiz ir beigts. Tāda vairāk ir atvadu dziesma, kā pēdējā dziesma, nevis pirmajā. To esam sapratuši pēc vairākiem. Tas viss gan jau sagaida mūs.
tas viss, kad jūs sagaidā būs. Paldies jums, liels! Paldies! Sestā jūdze! Pauska ar milzīgām ovācijām sagaida jūs. Sirsnīgs paldies! Man nekārtīgi nesāk tur, neizdodās turpināt savu runājumu. Jūs esat absolūti skaļāk par mani. Paldies, nu atkārtot jau, nu kur te, nu dziesmi jau ir diezgan. Mums vajadzēs vēl vienu dziesmu. Es pēc tam plējies, rausies. No, vēl, bet nu neatkārtosim, kur tam dziesmu tā. Nodis man pieteica vienu dziesmu citu. Tā būs tik pat kā atkārt. Jums desertiņā viens mazs gabaliņš. Tipiski skandrīgi gabals, nu, vismaz ritmiskā. Jā. Ar ko tu nosaukumi 138? Jā. Man patīk tā skatieties, kad smaido to nāktu. Jautri vēro, tevi raudam, to var klāt. Es paspēju sagaidīt gan vakars, gan nāks. Tavu skūpstus mani viena kaisli dāvināt. Var stundā tā ilgoties nesaprast. Vai tas ir spēks tavs, vai vaļas mans, kas visu izdara. Nezinu tikai tā man laimē mājas tīvies, un aizrautība tad mani kā sapnī aizvērs. Ja līdzās to man nav vairs kaudiem laikam garam un tālumam. Tik nopūtā manu seļu karsta, kad skar. Tā paceļ augstu un augstu kopā mēs palikam. Par stundā tā ilgoties nesaprast. Vai tas ir spēks tavs, vai vairs mans, kas visu izdara. Zinu tikai tā man laina mājas tevi rast, un aizrautība tad mani kā sapnī aizlada. Tas ir spēks tavs, vai vārds mans, kas visu izdara. Nezinu tikai tā man, lai nemājas tevi rest. Un aizrautība tad mani kā sapnī aizvada. Man patīk atskatīties, kad smaido to nāk. Tas paceļ augstu, un augstu kopā mēs paliekam. Paceļ augstu, un augstu kopā mēs paliekam. Tas paceļ augstu, un augstu kopā mēs paliekam. Paldies jums, es esmu. Agri, es tev pateikšu tā.
sirds mīlestības pilna mūzika, vai ne? Paskaties, negribu laistēt, tev nav skatūs nekādīgi, jā. Bet paldies, puiši, jums paldies. Es mazliet agri pamocīšu un modri, ja tu sajūti, ka tev sakāms tur var piebiedroties. Ziniet, pavisam nesen, pirms kaut kāda pusgada, es tā nopietni sāku klausīties sesto jūdzi, un man personīgi radās tāda emocionāla sajūta. Tad, kad ieskanās sestā jūdze, manā dvēselē iestājās miers un ir sajūta, ka viss ir dzīvē kārtībā. Viņi ar tāpatās domā. Tā kā tas ir tas par, nu, kāpēc mūziķis dzied, manuprāt. Viņš atver savu dvēseli, savu sirdi un pasniedz jums, mīļie. Bet man tagad ir viens svarīgs jautājums. Un, manuprāt, arī vienam šodien skatītājiem, klausītājiem gribas zināt, kā jums gāja Interlakenā, lielākajā festivālā Track and Country festival. Nu, stāsti. Gāja tur ļoti jauki. Nevar atrodoties, tur jau nevar grūti patīt 450. Es sekoju jūsu gaitām Facebookā, kā jums tur iet, un tas, ko es redzēju, tas noteikti nav pilns tāds apskats. Bet kā bija, jo tas, ko es redzēju, bija dienas koncerti, kur nelikās, ka daudz skatītāji, bet man zinātāji teica, ka bija daudz un liela piekrišana. Jā, dienas laikā cilvēki tur salien tur par krūmiem. Loģiski slēpās no saules. Paslēpjās no karstuma un tā kā. Tad mēs sākām spēlēt, tur jau redzēt, tur ir viena skatuva, tad ir galdiņa, tur telts, pēc tam otra skatuva, un pēc tam galdiņa telts un trešā skatuva. Tā kā tur jau bija operatoriem jāgriež skaņa tāda, lai netraucētu atkal nākošai grupai spēlēt. Bet nu, bija jauki, kad atnāca cilvēki, mūsu latviešu publika arī atnāca. Un tie mūsu dziesmas atpazina un interesanti, jā, ka sākām spēlēt latviešu dziesmas, dažas nu, ieskatām, lai viņi saprot, ka mums pašiem savu valodu. Tad pa cilvēku dejoja vairāk kā pie amerikāņu mūzikas. Bet nu bija jauki. Jā, bet manuprāt, tas ir tas tautas fenomens, ka tad, kad mēs dziedam savā valodā, mēs varam pasniegt to savu autentisko enerģiju. Jā, man jau teica, ka nu, es jums sacīju cilvēkiem, ka nu, amerikāņu valodu, angliski, country mūzikā jāskan ir orģinālā valodā. Pret jautājums man bija, bet ciki no, piemēram, no latviešiem saprota angļu valodā, ko viņi dzied? Ļoti nedaudz, bet vienalga tā mūzika patīk, un es domāju, ka galvenais ir laikam pareizi spēlēt un melodiju, un tad jau laikam patiks. Bet tam man jautājums, cik tad bija klausītāji no Latvijas atbraukuši speciāli uz šo festivālu saskaitīt? No Latvijas bija kādi tie, kas arī dzīvojas Šveicē, kopā ar tiem bija vairāk kā 10-15, tas ir diezgan daudz. Nu, tagad paskatīsimies, vai kāds no jums bija festivālā Interlakenā? Reku viens, divi, trīs, četri. Jā, te jau vien ir jau. Jā, te jau vien desmit. Tie ir, jā? Jā, bija vairāk. Fantasti. Un kā jums patika? Jā. Ko nu viņi cits teica? Nu jā, tagad rītā uzstāsies Alberts Līdz. Un cilvēki ar ovācijām sagaidīs, un vienmēr, kur viņš atrodās ar ovācijām sagaidīs, jo viņa visa pasaule zina, kas viņš tāds ir. Jūs sastā jūdze ieradāties Eiropas lielākajā festivālā, kur grandus visi pazīst. Jūs iespējams mazāk, kā jūs mazāk. Uzņēma. Kāda bija sajūta, kā uzņēma? Uzņēma jau skatoties uz aplausību to, ka cilvēki neiet prom, bet nāk klāt. Tas jau tas bija labs rādājs. Un kā jau tur muzikanti teica, un tie šveicieši, tie ārzemnieki, kad esot bijis diezgan tā, kad, nu, teiksim, bija forši. Jā, nebija jākaunās, nebija un absolūti nemaz. Tā kā mūs esot gribējuši pat ieraudzīt arī nākošu gadu. Wow! Nākošgad, jā! Tā kā, nu, jāatzīst tas, ka, manuprāt, arī jūsu grupas menedžere ir milzīgs darbs ieguldīts, lai vispār grupa nonāktu. Protams, tur ir 4 gadu apmēram garumā, kad sākām pieminēties, ka varētu tur būt, varētu un var būt. Kad, tā, nu,
pateikt, jā, kad Dačuks veselus četrus, znači, rekord aplauzi Dačukam. Dace veselus četrus gadus izmisīgi, neatlaidīgi bakstīja festivāla organizators un teica, ka re, kur ir, sestā jūdze labākie no labākajiem. Un saprotieties, ir tā krieviski silupi taju piņokras bivaju. Es nezinu, kā latviski, bet izskali. Saka, lūdzu, nu, kāda tev pašai sajūta bija, kad beidzot nokļuva sestā jūdze tur. Tu bļāvi, raudāji? Es īstenībā raudāju. Es raudāju ilgi dikti un arī tajā reizē, kad viņi bija skatavs, viņi bija burvīgi, viņi bija, man liekas, tā bija viena no labākām viņu reizēm, viņi bija fantastiski, publika viņus uzņēma lieliski, tiešām mūziķi par viņiem izteikušies ar vislabākajiem vārdiem, gan amerikāņi, gan šveicis mūziķi, tas ir, tās emocijas nav noplikušas joprojām un tāpēc mēs cīnīsimies uz priekšu. Nu es novēlu, lai nevis cīņa, bet tā ir bauda darboties tālāk un nu, aplaudējam Dačukam, bez viņas tas vispār nebūtu iespējams. Paskaties, visa bauska šobrīd tev aplaudē. Bet, nē, bet lejā tu nekāp, es tev novedīšu lejā sarnāts. Bet man vēl jautājums tev, kas ir tas vērtīgais, ko jūs atvedāt no festivāla? Tās ir tās sajūtas, ka tu tur atrodies, tas tā nav. Tā, kad mēs esam atbraukuši mājā, tad lēnām sāc saprast, kur tu esi bijis, ko tu esi sadarījis. Atvedām cepu. Un vēl pēdējais jautājums. Katram mūziķim ir savs elks, ar ko viņš kādreiz grib satikties. Vai tev izdevās tur satikt kādu savu elku? Neizdevās, George Jones. Bet viņš tur bija? Ne, viņš nebija. Jā, nu, sorry, es ne visu biogrāfiju zinu. Nu, lūk, un visu beidzot, kādi ir jūsu nākamie plāni? Ko jūs plānojat darīt? Satikt otru elku, Martī Stjuartu. Martī Stjuartu, viņš varētu būt nākamajā festivālā tur? No Interlakenā, es nezinu, bet Amerikā viņš būs varbūt. Tātad viņi cienēs šobrīd uz Ameriku. Un Amerikā kā sauc to festivālu? Nešvilā bija tas? Mēs kādu atradīsim. Atradīsim to festivālu, kur mūsu elki būs. Un es jums, paldies jums sirsnīgs, es jums laižu. Tevi, Reku, tu var šeit noiet nost no skatuves, bet mēs vēl skatītājiem mazliet parunāsim. Paldies tev, Dačuk. Paldies, Agni, lai jums viss izdodās. Un šobrīd es gribu pieteikt vēl vienu grupu. Daudziem no jums arī šī grupa ir jūsu iemīļotā, jūsu elki. Tā ir Dakota! Ar karstiem aplausiem, Dakota! Un vēl kas ir ļoti svarīgi, noteikti saviem draugiem. Ja. Ja, ja. Un noteikti, lai aicinu to dāmums uz augšu, mums ir San Pellegrino atnācis ciemos ar karstiem sveicieniem. Un kamēr viņi atnāk, ko es gribēju pateikt, ka pasakiet saviem draugiem un radiem. Nāc. Vē, ka mums man kompānija vajadzīga vienmēr, viņi tik ļoti patīkami. Ka rītā Latvijas Radio 2 pārraidīja 6. jūdzes ierakstu. Šo pašu, ko jūs tikko klausījāties. Es gan nezinu laiku precīzi cikos, bet sekojiet Facebook mājaslapā būs. Bet tagad mums ir atnācis ciemos arī tas, bez kā svētki būtu grūti. Un patiesībā arī, manuprāt, Interlakenā bija iet ļoti vajadzīgi. Tas ir veldzējošs ūdens San Pellegrino. Nu tad dodu mikrofonu tev ar sirsniegiem sveicieniem. Labvakar, Bauskā! Jūs noteikti zināt, kas ir San Pellegrino. Tieši tā, tas ir dabīgs minerālu ūdens. Es ļoti ceru, ka jūs šodien visi daudz dziedāsiet, daudz dejosiet un arī ļoti labprāt veldzēsieties ar šo minerālu ūdeni. Es arī skatos, ka mūsu mākslinieki ir nobaudījuši šo minerālu ūdeni. Un īstenībā mēs esam atbraukuši šeit no Itālijas, lai pateiktos visiem jums, ka latvieši ir viena feina tauta, kas māk sanāk kopā, kas māk svinēt, kas māk muzicēt un kas māk dziedāt. Un tieši tāpēc mēs esam daļa no jums. Es tagad skatos un brīnos, kurš es esmu bijuši kopš 1999. gada. Acīm redzot, laikam televīzijā, to visu esmu vērojis. Paldies jums viss, gan dalībniekiem man aizmugurē, gan jums visiem klātienē, lai jums visiem izdevušies šīs divas dienas un esiet dzirkstoši tādi paši, kā minerālu ūdens San Pellegrino. Jā, tas tiek nodots man. Dimanta pudeli no Itālijas. Ļoti tikai dažos eksemplāros. Tu esi īpašs. Grazie, bella, grazie.
Nu, sirsnīgs paldies! Un, nu, ko, lieliski es viņu te nolikšu. Un, nu, lūk, un, es, tas, ko gribu, es esmu pats pasākuma vadītājs, un es esmu novērojis pēdējā laikā, neviens negrib dejot. Ir kāzas un aicinu uzdejot, neviens negrib. Ir korporatīvais pasākums, neviens negrib. Ir zaļumballe, visieši krumus, neviens neko negrib. Mīļie, šeit ir, manuprāt, tikai, nu, esence no Latvijas labākajiem sabraukuši. Country mūzikas mīļotāji. Atliek uziet māksliniekam uz skatuves, un kas notiek, visi saskrien priekšā dejot. Bija sestā jūdze, 10 minūtes pirms tam jau visi stāv gatavi dejot. Dāmas nekautrīgi rindās mauc, un tagad ir Dakota, un atkal jau cilvēki pulcējās, un viss notiek. Tā kā paldies jums, bet mazliet dažos vārdos par Dakotu. Vai jūs zināt, kad ir dibināta Dakota? 1997. Gadā, un jautājums kur? Te patās Bauskā. Nu, manuprāt, vispār viss country nāk tikai un vienīgi no Bauskas. Bet, nu, gan Dakotā ir tā, ka mūziķi no visām Latvijas pusēm kopā. Jā, bet, nu, jebkurā gadījumā skaista labā Dakota. Un kas ir interesanti, vai jūs zināt, kur bija Dakotas pirmais koncerts? Tas bija Lietuvā, Viļņas muzikālajā naktsklubā Langas, kas arī, tas bija 1997. Gads, kad arī tiek uzskatīts, kad Dakota ir piedzimusi, un piedzimusi viņa ir te patās mūsu kaimiņu zemē Viļņā. Un kas ir vēl svarīgi, šobrīd, šogad Dakota svin 22 gadu jubileju, un tas notiksies jau uz rudens pusi, un es gribu pačukstēt jums, kamēr viņi nedzird, ka viņi šodien ļoti, šobrīd ļoti cītīgi strādā. Un tā, Country Bauskas festivāla lielajā skatuvē jums, mīļie, priekam, laimēm un dzīves priekam spēlē Dakota! I see it! Labvakar, dāmas un kungi, labvakar, Bauska! Labvakar, labvakar! Patīkami, ka tik jauks laiks, ka tik daudz cilvēki priecīgi, smaidīgi, kūtoti. Nu, lai viss notiekās! Labvakar! Thank you.
aiziet! Aiziet! Laiksas, laiksas, laiks, jaukais pats mitvietu laiks. Jūs! Fantastiski! Jaukais! Varēsim vēlreiz, nu siņem skaļāk! Skaļāk, vai nevar? Laiks! Vēlreiz vīti trošāk! Laiks! Jaukais! Laiks, tas laiks, tas laiks! Jaukais pats, mīt vietu laiks! Laiks, tas laiks, tas laiks! Jaukais pats, mīt vietu laiks! Nopirs sirdi, stikla kādze.
bezvārdiem dāvātiem. Jo brīnus redzams vīna glāzē, tā kā vārdi pēdējie. Nekstāvīgi karnevāls. Un kur tad bez ēšanas un bez dzīrošanas vakariņas piecetā? Gaida īrēts, lielais baltais limuzīns. Četros kraklos uzklāts galds bija piecām vietām. Piecās glāzēs liec bija burgundijas vīns. Un mēs sēdējām pie vakariņu galda. Sev tik saprotams jokas stāstiem. Un mums likās viskā, medus maizi sauda. Un par to piecas vīra glābes par cēlā. Bet grībūs atkal viss pavērcā, piesakas ieras rīts. Un tai rītā, kad uz mājām braucot, būsi sagaidīts. Sešas jūtas būs uz mājām, rankas seš būs jābrauc. Kaimiņā kāds stiprāks riskīs jāuzsauc. Yeah.
bērnu vienu alu savu dāciņu. Atnāks atnīklusi, tā kā pirmais sniegs. Tek varbūt, ka ziemas svētku naktī. Laimas lejokse, kāds izkausējis tos. Klausītamies soļu kūstošajā tapī. Gaidot laimākam alus apakos. Ir man jau kādreiz iedurbīt kauvesīgi un gaidot brīnumu laimas saldīs. Tie mani draugi alus saldāmi pies manā tervīmā kaut spēlēsīs. Ir man jau kādreiz iedurbīt kauvesīgi un gaidu brīnumu laimas saldies. Tie mani draugi, alu saldāti, uz manā trepē man kaut atkal spēlēsies. Paini kūs, kā ledus puķa logā. Jo tāds tas, manas esas. Varbūt tāda arī iekrīt manā rokā. Atmiņas no manas bērnības. Bet varbūt kādreiz iedurmi klauvesīgi un gaido brīnumu laimi saldies. Tie mani draugi, alvo saldātiņi, uz manām trepēm atkal spēlēsies. Un gan jau kādreiz, iedurbīt kauvesīt, un gada brīnumu laimas saldīs. Tie mani draugi, alva saldātīgi, uz manām trepēm atkal spēlēsies. Tas bija no visu sirds un daudz, daudz, daudz vairāk. Muzikants! Manā glāzē atkal sāk to vīs.
vēl tibēļ no pietrasies. Paks jau būšu pilns, līdz kā vairūras, kur vien iznesīs. Arī nemazāk balta galva, arī šatā dzied un spēlē trombonu, klusībā arī saksofonu. Edvīns Zariņš, balss, ģitāra pie balss. Paldies, paldies, paldies! Mums līdzmaiņas sarakstā ir, un mums vēl kā pieļaujams kungiem gados tā redze neredzās tik tālu vairāk visām, bet vienalgā dziesmiņa mazais busiņš ir mājot. Vienas paiet, vienā skriešanā un nogurums pļauj tevi vakarā. Bet man nav atkal laika, ir kaut kur jābrauc prom, bet atpakaļ tik rīta agrumā. Bet līdz rītam laika vēl tik daudz, jo man līdz galam nakts ir jāizbrauc. Kad dzisīs zvaigznes, Kristus sēļa sāks, kāds mani pasauk mājās klusināks. Led uz mājām, mani mazīt autobus, viņš sirdzim un nemaldīsies. Viņš pie tālāk, viņš tur mirs tāsies klus, un es ar rīta gaisu būšu mājās. Bet tai brīdī miegu gulēsī, un mani ienākot nedzirdēsi. Gaurus tev tik klusā, būs tev stundas vīzi, kas mārus klusos soļus nepazīs. Uz pirkstaliem es iekšā ienākšu, uz tādu pēcu rītu poliču. Bet es vēl esmu ceļā, rītā māk līdz, es
sakni tavās skrūstās lietī. Vēd uz mājā, mani mazīt autobus, viņš sevi zin un neatmaldīsies. Trīs pie tāvā, viņš durvīt stāsies pus, un es rīta gaismu būšu mājās. Grupas mēs arī spēlējam kaut ko no citām grupām. Mums ļoti patīk dziesmiņa vecā pils no grupas Jāņa Krūmiņa grupas apēļ. Bet mēs parasti piesakām viņu tā kā viltījumu Jānim Krūmiņam dzimšanas dienu. Toņa mantu nejautiešās un kā sanāk parons būti galvā liks. Teiksu čau, čau, un atgal visus atstās dešā. Parons paspīm sevi, un piemiera ir. Kas, ko redzējāt, viņš teica sapņi vien. Un kā lāde rakta, paliks noslēpums. Mazie vēlniņi, nekad to neteiks jums. Bet ja kādreiz tiešām sabrūk vecā pils, kur liksim kroņa mantu, nejautiešās. Tas ir tajā bezi boši,
un mēnesēdzības palicis tavs prāts. Ievalsies, kāds tevi ir sauc, un liekas, ka kāds prāti jauc, un mēnesē, doties tur, kur tu. Diezgan vispārējais piena ceļš arī trīs pūles pie debesīm. Iesim meklēt greizos ratus,
kur savu sapni sagaidīs. Aizīsies indīt saulei, kamēr tevē lūdus ir cien. Vēl ir laiks savu sapni sameklēt. Jau pavienai zvaigznes krīt, es tevi gaidīšu vēl rīt. Uz piena ceļa pašā sākumā, ja tu gribi nāc man līdz par balto taku, kurai vārds ir piena ceļa, esi meklē grīzos rāk. Tu savu sapi savu līdzējīs, iesi līdz saulē, kam ar tevi lūdus ir cien. Vēlēs savu sapi sameklēt. Katram ir savs saules lēks, saules riets, lai jums viss labi. Vēja balss. Viss vēl būs pēc tam. Viss vēl būs arī. Baby, nāks, nāks,
laikā. Tālāk laimi izredzētajiem. Varbūt vēl nav satikt, lai es to vaigu vaigā. Vai jābūt par ātru gaidīt to, kam lēms būs rīt. Mana balta viena, tā man lieja balsa, iz no kuras puses gaidīt jūs. Katram sava diena, katram sāks, lai saules iet, gaidināt. Tā man teica vēja vēl, manam baltā diena, tā man vēja balss, diez no kuras puses gaidīt jūs. Katram sāra diena, katram sāks, lai saules iet, gaidinās. Tā man teica vēja balss. Paldies, paldies! Un izskatās tā, ka arvien vairāk satumst un grupa Dakota tā kā iet uz noslēguma pusi. Un tagad es domāju, ka ir pienācis laiks pamērīt to Bausku, pamērīt Pilsdrupas, pamērīt, vai tur visi kārtībā, es tur redzu 8, 9, 10, 11, 12 stāvi būs. Ļoti labi. Jā, mērītāji! Varbūt pie tevis, ir uznesēt.